Dear faithful, next Sunday will come from Kaunas Father Edmundas Najokaitis to celebrate Holy Mass here. And it will be at an unusual time, at 4 p.m. Dārgie ticīgie, dārgie brāļi un māsas Kristū, nākošu svētdienu dievkalpojums šeit notiks 4:00 pēcpusdienā un to celebrēs priesteris no Kaunas. Before Holy Mass, he will hear confessions. Pirms svētās mises viņš uzklausīs grēksūdzes. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Most of the time, I used to give a homily about Sunday's Gospel. Lielāko daļu savus prediķu es esmu runājis par notikumiem evaņģēlijā. That's what I will not do today. Taču šodien es to nedarīšu. For I guess you expect me to say a few words about the new apostolic letter Pope Francis published 2 days ago. Es domāju, ka jūs gribētu dzirdēt pāris vārdus no manis par pavisam nesen publicēto apostulisko vēstuli, ko pāvests Francisks ir izlaidis sakarā ar latīņu misiju. By this apostolic letter in form of motu proprio, he intends to ordinate the whole question of celebration in traditional rites. Ar šo apostolisko vēstuli, kas ir iznākusi motu proprio formā, pāvests Francisks vēlas regulēt visus jautājumus, kas izriet no tradicionālās latīņu misas celebrēšanas. First of all, I want to make clear that what I will tell you today is not an official position of the Society St. Pius X. Pirmām kārtām tas, ko es pateikšu šodien, nav oficiālais Svētā Pija X brālības viedoklis. It is what I think about, and I'm sure it will fit absolutely with the thinking of our superiors. Tas ir tas, par ko personīgi es domāju, un es ceru, ka manas domas sakrīt arī ar mūsu priekšniekiem. But for you not easily will have the occasion to hear priests to speak about this question, and it should not just be left in silence, I decided to speak about it. Un, lai neatstātu šo jautājumu novārtā, esmu izlēms par to šodien parunāt. So this new motu proprio in fact abolishes the one Pope Benedict XVI published in 2007 with the name Summorum Pontificum. Tātad šis jaunais motu proprio patiesībā aizliedz un var teikt, ka noniecina, aizliedz, respektīvi 2007. gadā publicēto pāvesta Benedikta Summorum Pontificum. This new motu proprio is called Traditionis Custodes. Šis jaunais motu proprio ir nosaukts Traditionis Custodes. This new motu proprio does not consider directly our society. Šis jaunais motu proprio tieši neskar mūsu brālību. Even the Summorum Pontificum did not concern us directly. Arī 2007. gadā iznākušais Summorum Pontificum tieši neskāra mūsu brālību. You know very well
that this summorum pontificum in his time was some opening for celebrating traditional rite by priests in the whole world. Jūs ļoti labi zināt, ka pāvesta Benedikta 16. laikā summorum pontificum tika tātad izdots un pasludināts, lai priesteri visā pasaulē varētu celebrēt tridentas misiju. Nevertheless, we always said that there are mistakes in this summorum pontificum. Un neatkarīgi no tā, mēs vienmēr esam teikuši, ka tur ir, ka šī dokumentā summorum pontificum ir kļūdas. Especially 2 points. The first, that Benedict introduced an artificial distinction and this concept of usus ordinary and extraordinary, which we could not accept. Un it sevišķi 2 punkti, kuri ir kļūdaini. Konkrēti, ka tiek atdalīti 2 riti, jeb šo ekstraordinārais un ordinārais rits. As if the celebrating of Novus Ordo and traditional Mass would belong to the same rite, be the same thing, but just different forms. Respektīvi, celebrējot Novus Ordo, jeb šo jauno misiju, un celebrējot tā saukto veco misiju, jeb tridentas misiju, tas būtu tas pats Romas rits, taču tās būtu 2 dažādas formas. Which could make think people that there is no theological difference between them. Kas liktu domāt cilvēkiem, ka starp šīm 2 misēm nav nekādas teoloģiskas atšķirības. And there exactly is the point which is important. Un šeit ir tas āķis, kurš ir apslēpts. Has the Pope power to regulate the celebration of liturgy? Vai pāvests var regulēt liturģijas celebrēšanu? If the Pope does not have this power, this authority, who could have it on this world? Ja pāvestam nav tādas autoritātes, tad kuram vēl šai pasaulē varētu būt tāda autoritāte? Of course he has, and it makes part of his special duties to keep the liturgy within the expression of the right faith. Protams, ka viņam ir tāda autoritāte, un viņa pienākumos arī ietilpst tātad turēt šo misas celebrēšanu ietvertajā formā. And during the centuries of church history, of course, popes did so. Un, protams, ka cauri gadsimtiem baznīcas vēsturē pāvesti to arī ir darījuši. But when Archbishop Lefebvre said, "We shall keep the missal of 1962," it was exactly for the reason that till then these regulations were according to the faith, and then started a problem which attacked the essence of the expression of the faith. Un arhibīskaps Lefebvres arī tādu nolēma izmantot tieši 1962. Gada misāli, jo līdz 62. Gadam tātad šīs izmaiņas bija saskaņā ar ticības patiesībām, taču pēc 62. Gada sākās uzbrukumi pašai ticības un patiesības esencei. So he said, we keep all regulations till the moment when it started to attack faith.
tātad arhibīskaps Lefebvres teica, ka mēs pieturamies pie visām tām normām un pie visām tām tradīcijām, kas ir saskaņā ar ticību, un līdz konkrēti šim 62. gadam. That's what the Pope has power for, to keep the faith, but not to attack it, as Vatican I Council pointed out. Un tātad pāvestam ir pienākums un autoritāte aizstāvēt ticību, kā jau arī Pirmā Vatikāna koncils to deklarējas. So, we cannot consider to celebrate Novus Ordo, and therefore this Summorum Pontificum and this Traditionis Custodes cannot be taken in consideration by us. Un par cik mēs necelebrējam jauno misi, tad nec Summorum Pontificum, nec arī Traditionis Custodes mūs tieši neietekmē. It is a question of faith. Tas ir ticības jautājums. For those who will not accept that it is about faith, they have no reason to reject the new regulation of the Pope. Jo tie, kuri neuzskata, ka šis būtu ticības jautājums, viņi tātad neuzskata arī nepieciešamu neatzīt un nepieņemt šo jauno pāvesta regulējumu. Now, what does this new motu proprio say? Tātad, ko šis jaunais motu proprio saka? In the first article, the Pope abolishes this wrong distinction between ordinary and extraordinary uses and says there is one unique expression of the Catholic prayer, which is Novus Ordo. Tātad pirmajā nodaļā šis motu proprio mums vēsta, ka respektīvi pāvests vairs neatdala nec ekstraordināro formu, nec ordināro formu. Nav jaunās, nav vecās mises, ir tikai viena mise, tā ir Novus Ordo mise, un tā arī ir tā unikālā ticības izpausme. Then he says that these possibilities given by Pope John Paul II and Benedict XVI to celebrate this Mass was given in order to preserve unity within the faithful. Un tas, ko pāvests Francisks vēsta vēl ar šo motu proprio, ir tas, ka tās atļaujas, ko bija devis savulaik Jānis Pāvils II un Benedikts XVI, bija dotas tikai tāpēc, lai saglabātu vienotību ar tradicionālajām kopienām. And now the actual Pope comes to the conclusion that this did not work. Un patreizējais pāvests nācis pie secinājuma, ka šis īsti nestrādā. He says that the questions he asked to the bishops in the whole world last year showed him that there is an abuse of these possibilities given by his predecessors. Un tātad pāvests Francisks, aprunājoties un sazinoties ar pasaules bīskapiem, ir konstatējis, ka notiek nelietīga šo atļauju izmantošana un tā nenāk mums par labu. For it did not work. Now the Pope does not want any longer that the traditional right should be spread. Un tātad pāvests vairs īsti nevēlas, lai šī te tradicionālā mise tiktu celebrēta un lai viņa vēl jau vairāk, lai viņa izplatītos. So he fixes that in no parish priest
this holy traditional mass should be celebrated. Un tātad viņš skaidri atzīmē, ka nevienam draudzes priesterim nav atļauts celebrēt šo misiju. He gives the power to the local bishops to grant some permissions for celebrate this traditional rite in particular places, 1 or 2 for a diocese. Un tātad līdz ar šo jauno moto proprio pāvests dod varu bīskapiem izlemt un dot atļaujas tiem priesteriem, kuri vēlas celebrēt šo misiju konkrētās diecēzēs un konkrētās vietās. And the bishop should not only point out the place, which is not the parish church, but also fix the time schedule. Un bīskapiem nav pienākums tikai norādīt vietu, kur viņš atļaus celebrēt šo tridentas misiju, bet jau vairāk arī laiku. And he should check whether there is really a reason to grant such a possibility, and pay attention that no new group could be founded in favor of the traditional rite. Un tagad pēc šīm izmaiņām bīskapam būs pienākums arī pārbaudīt, kā tiek īstenotas šī te viņa norādījumi, vai tie laiki tiek ievēroti, un vēl jau svarīgāk, arī pēc šiem jaunievedumiem nedrīkst uzrasties neviena jauna grupa, kas tātad gribētu celebrēt šo tridentas misiju. Those priests who had permission to celebrate in this rite till now should ask again for renewal of permission, and the bishop should check whether it is good to give it or not. Un tātad šie priesteri, šie diecēžu priesteri, kuri līdz šim ir celebrējuši šo tridentas misiju, viņiem atkal ir jāiet pie sava bīskapa un atkal ir jājautā, vai mēs drīkstam celebrēt šo misiju. And those who will be newly ordained priests from now on will have such a permission by the bishop only after consulting Rome. Un tātad jauniesvētītie priesteri, kuri gribēs celebrēt šo misiju, viņu varēs celebrēt tikai tad, ja bīskaps būs saņēmis atļauju no Romas šajā konkrētajā gadījumā. We understand that all these regulations are in order to diminish traditional celebration and make it disappear. Un mēs tātad saprotam, ka visi šie jaunievedumi, jauninājumi ir radīti tikai tam, lai samazinātu tridentas mises svinēšanu un lai tā izastu pavisam. It is clear that the Pope and most of the bishops do not want this traditional celebration anymore. Tas ir skaidri redzams, ka gan pāvests, gan lielākā daļa bīskapu nevēlas redzēt šīs mises svinēšanu savās baznīcās un draudzēs. And I suppose they are afraid to see nowadays that many young people are interested in, so he tries to find a way to avoid this. Un es pieļauju, ka pāvests un bīskapi šodien redz, cik daudzus jauniešus piesaista šī tradicionālā mise, un tad tiek meklēti veidi, kā apslāpēt, kā ierobežot un kā varbūt aizliegti, kā līdz šķēršas līdz šīs mises celebrēšanai. The Pope searches for a unity in the Church which is based on a new theology and not on traditional faith.
Un tātad pāvests vēlas rast tātad šo te universālo vienotību ar jaunas teoloģijas palīdzību, kas vairs nebalstās tradīcijā. So I have to insist on the point we always said, that it is not a question of aesthetical preference, of language and vestments, but it is a question of faith. Un man ir jāuzstāj, ka šīs mises celebrēšana un piedalīšanās tajā nav tikai estētikas jautājums, nav tikai gaumes jautājums, vai ka tur ir skaisti apģērbi, liturģiski apģērbi vai latīņu valoda. Man ir jāuzstāj, ka tas ir tieši ticības jautājums. With the new regulations, we in fact come back more or less to the situation of 1984. Ar šo jauno motu proprio, ar šo situāciju mēs atgriežamies atpakaļ 1984. gadā. The celebration in Tridentine Rite is not absolutely forbidden, but very, very restricted. Un respektīvi, kā Tridentas mise nav aizliegta, bet tā ir ļoti, ļoti ierobežota. Like this indult Pope John Paul II gave in 1984 to celebrate this Mass under particular conditions. Un tātad 84. gadā pāvests Jānis Pāvils II izdeva konkrētu indultu priekš tiem, kas vēlas celebrēt šo Tridentas misi. Then it was an important condition for him, as it was for Summorum Pontificum and is now for Traditionis Custodes, that no one who celebrates to this Mass would reject Vatican II and Novus Ordo. Un kā Jāņa Pāvila II laikā, tā arī šodien pāvesta Franciska laikā, abus šos pāvestus vienoja viena doma, kā jūs varat celebrēt savu Tridentas misi, bet jums obligāti ir jāpieņem un jāatzīst Vatikāna II koncils un jaunā mise. And this was the second important weak point of Summorum Pontificum, which we could not consider, that we should accept Vatican II and legitimity of Novus Ordo. Un šis ir otrais punkts Summorum Pontificum, kas tātad tas ir tas vājais punkts, kuru mēs neesam varējuši pieņemt, jo mēs nevaram atzīt nec Vatikāna II koncilu, nec arī jauno misi. When I was to become ordained a priest in 1985, I asked our local bishop, where I come from, the permission to celebrate First Solemn High Mass in the big parish church. Kad mani ordinēja 1985. gadā savam vietējiem biskupam no diecēļas, kuras es nāku, es uzjautāju atļauju, vai es varētu celebrēt savu pirmo svinīgo misi. I said, we have now a new indult by the Pope, which was published some months ago, and we could use it to give me permission to celebrate in traditional rite. Šim biskupam es teicu, ka mums ir jauna indulta no pāvesta, kas ir iznākusi pāris mēnešus atpakaļ, un tātad mēs viņu varam izmantot, lai es varētu celebrēt šo misiju. He rejected my request with the following reason. Viņš atteica manam piedāvājumam ar sekojošiem vārdiem. He said, you should guarantee that no one assisting to this Mass would have any consideration against Novus Ordo, and you cannot do that.
Tātad ik viens, kas piedalīsies šajā svētajā misē, neviens no šiem, kas piedalīsies šajā svētajā misē, nedrīkst būt ar kaut kādu aizvainojumu vai kaut kādu nepatiku pret jauno misi. Tev tas ir jāgarantē, un beigās tu viņu nevari celebrēt. And it seems that Pope Francis comes back to exactly the same point. Un izskatās, ka pāvests Francisks atgriežas tieši pie šīs pašas situācijas. You must not have any critics for Vatican II or for Novus Ordo. Tātad tev nedrīkst būt nekādas kritikas pret Vatikāna II koncilu vai jauno misiju. You can bless homosexual unions. Tu vari svētīt homoseksuālas savienības. You can make pressure for women being ordained priests. Tu vari izdarīt spiedienu, lai sievietes tiktu ordinētas par priesteriem. You can, as a priest, vest like a clown and celebrate like this. Tu vari ģērbties kā klauns un celebrēt klauna misiju. You can do any silly thing during celebration of Novus Ordo, but you must not celebrate traditional Mass and reject Novus Ordo. Tu vari darīt jebko, kas tev ienāk prātā, celebrējot jauno misiju, bet tu nedrīksti celebrēt tridentes misiju un vēl jau vairāk nedrīkst aizliegt jauno misiju. It seems that all those Catholics who celebrated or assisted to Holy Mass till now, according to Summorum Pontificum, are punished. Izskatās, ka visi tie ticīgie, kas ir piedalījušies tridentes misē līdz šai dienai, ka viņi tiek sodīti. The Pope says, many of you hurted unity in church. Pāvests apgalvo, ka daudzi no jums ir traucēkļi, kavēkļi vienotībai baznīcā. Did he say the same thing to those who bless homosexual unions and all these other things? Vai viņš to pašu arī teicis tiem, kas ir svētījis homoseksuālas savienības un darījuši daudz vēl citas lietas? I didn't hear it. Es to neesmu dzirdējis. In fact, as I told you, our society is not directly considered by all these motu proprios. Un kā jau es teicu pašā sākumā, ka mūsu brālība nav tieši ietekmēta ar šo jauno motu proprio. We simply have to understand that the situation has changed. Mums vienkārši ir jāsaprot, ka situācija ir mainījusies. It has changed to what we have before 2000. Tā ir mainījusies uz to pusi, kāds bija stāvoklis pirms 2000. Gada. You remember that our former Superior General Bishop VIII asked to the Pope 20 years ago 2 preliminary steps as condition for theological discussion with Rome. Tātad jūs atceraties, ka mūsu iepriekšējais ģenerāla priekšnieks bīskaps Pelē 20 gadus atpakaļ sazinoties tātad veidojot sakarus ar Romu, izvirzīja 2 priekšnoteikumus, lai veidotu dialogu ar Romu. These 2 preliminary steps were šie 2 priekšnoteikumi bija: first, give liberty to any priest in the whole Catholic priest in the whole world to celebrate traditional rite.
pirmais tātad bija dodiet brīvību katram katoļu priesterim visā pasaulē celebrēt tridentes misiju. To show and make sure that this right is still the right of the church, legitimate and according to the faith. Lai parādītu un lai arī cilvēki redzētu, ka šī forma, šī tridentes mise ir joprojām leģitīmā mise un ka tā ir saskaņā ar ticību. This point was more or less fulfilled with the Summorum Pontificum in 2007. Šis punkts, šī prasība, šis priekšnoteikums daudz vai maz tika piepildīts 2007. gadā ar Summorum Pontificum. The second step was to retract the wrong excommunications for our bishops. Un otrais priekšnoteikums, ko izvirzīja biskups Velē, bija tātad atsaukt visas nepareizās, visas aplamās ekskomunikācijas, kas tika uzliktas uz mūsu brālības biskupiem. This point was more or less fulfilled in 2009 by Benedict XVI. Un šis punkts daudz vai maz tika izpildīts 2009. gadā, ko veids pāvests Benedikts 16. And then the way was open for theological dialogue. Un tātad tika atbrīvots ceļš, lai uzsāktu teoloģisku dialogu ar Romu. As you know, this dialogue after several years did not end in a fruitful way. Un kā jau jūs zināt, ka šis dialogs pēc pāris gadiem nevainagojās ar panākumiem. Now, with the Traditionis Custodes, Pope Francis goes back and annihilates this important first step which Benedict XVI did. Un tātad ar šo jauno motu proprio Traditionis Custodes pāvests Francisks atgriežas, kā jau es minēju, pagātnē, pilnībā tātad noliedzot šo pirmo punktu, ko pāvests Benedikts 16. pieņēma un izsludināja. So it seems clear that really it is obvious that there is no will to set up theological questions with the society. Un arī ar šo soli mēs ļoti labi varam redzēt, ka no Romas puses nav absolūti nekādas vēlmes veidot jebkādu teoloģisku dialogu. Maybe we should not be astonished if ever the second point will be retracted as well. Un mums nevajadzētu būt arī pārsteigtiem, ja arī otrais punkts, ko minēju, jau kad tiks atcelts. It seems like a sarcastic hint that the Pope chose these terms, Traditionis Custodes, for his motu proprio. Un izskatās, ka tas ir tāds sarkastisks mājiens, ka pāvests Francisks ir izvēlējies šo nosaukumu savam motu proprio Traditionis Custodes. It is right that the bishops have this duty to be custodes traditionis. Tā ir taisnība, ka biskupiem ir jābūt tātad šiem Traditionis Custodes. But first, it would be necessary to define what tradition is. Bet vispirms būtu svarīgi definēt, kas tad īsti tradīcija ir. And second, we realize that neither the bishops, neither the Pope actually still, during a long time, really preserved the faith. Un mēs esam pārliecinājušies, ka
nec bīskapi, nec arī pāvests pa šo ilgo laiku neizstāv šo tradīciju. Another sign of this fact could be that with his novus new motu proprio, the Pope takes away from the congregation of faith the responsibility, the authority for all these former Ecclesia Dei institutions and push them back to other congregations. There is another sign for the fact I said, that with the motu proprio, Pope says all these Ecclesia Dei congregations as St. Peter's and others do not belong any longer to the authority of congregation of faith, but to other congregations. Un tātad visas šīs te citas priesteriskās brālības, kā piemēram Svētā Pētera brālība, kas līdz šim ir piederējusi ticības kongregācijai un ir bijusi viņas pakļautībā, vairāk neatrodas šīs kongregācijas pakļautībā, bet atrodas tagad jau citu kongregāciju pakļautībā. In normal situation, it is clear that such communities are under authority of the Congregation for Apostolic Life and Orders. Un normālā situācijā ir skaidrs, ka šādas brālības, kā jau pieminētā Pētera brālība, parasti ir ticības kongregācijas un apostoliskās dzīves kongregācijas pakļautībā. But Benedict XVI moved them to the congregation of faith to show that there is an important question of faith, which now the Pope shows does not consider him anymore. Un pāvests Benedikts 16. Šīs brālības pārvietoja, nodeva ticības kongregācijas pakļautībā, lai uzsvērtu to nozīmību, taču šodien pāvests Francisks tās atkal pārvieto kaut kur citur. What will happen to these different groups and societies, former Ecclesia Dei now? Un kas notiks ar šīm citām brālībām, kas bija Ecclesia Dei pakļautībā, kas ar viņām notiks tagad? They will even be more delivered to the local bishops who will grant or not the possibility of celebrating traditional Mass. Viņas tātad nonāks vēl lielākā saskarē ar vietējiem biskupiem, kuri vai nu atļaus, vai nu arī neatļaus šīs te tridentas misas celebrāciju. Last years we assisted to annihilation of several small communities of tradition. The last years we saw that Rome finished with some small groups and institutions of tradition. Un tātad pēdējos gadus mēs esam redzējuši, ka Roma tātad ir pielikusi punktu daudzām mazām tradicionālistu kongregācijām, tradicionālistu savienībām. And we understand that the members of the still existing groupings are very afraid now what will happen with them. Un mēs zinām to, ka pašreiz eksistējošās grupas, kā piemēram tā pati Svētā Pētera brālība un daudzas citas, ir ļoti nobijušās, kas tad īsti notiks ar viņām. It is possible, not sure, but possible, that several of their members
will search to integrate St. Pius X society. Un tas ir iespējams, neesmu gan pārliecināts, bet pieļauju, ka daudzi priesteri no šīm citām grupām varētu apsvērt domu, integrēties un pievienoties arī svētā Pija 10. iekšu mūsu brālībai. If this would be the case in a big number, I would be afraid. Ja tas būtu notikums ar lieliem cipariem, ar lielu priesteru skaitu, es būtu nobijies. Of course, we want every priest and every faithful to be completely with the tradition of the church. Protams, mēs gribam, lai ik viens ticīgais un lai ik viens priesteris ir vienotībā ar tradīciju. But if an important proportion of new members of our society would bring their modernist thinking, it could be dangerous. Bet pārvietojoties tātad pie mums pārnākot lielam priesteru un ticīgo skaitam, pastāv draudz, ka šie ticīgie līdz ar sevi arī atves modernistu domāšanu. So, if I say these motu proprii do not concern us directly, they do it indirectly. Un, ja mēs sakām, ka šis jaunais motu proprio mūs neietekmē tieši, tad mēs noteikti zinām, ka tas mūs ietekmē netieši. First of all, it certainly will be even much more difficult for us to celebrate on several occasions in a parish church, in a church belonging to a diocese. Viennozīmīgi mums, kā brālības priesteriem, būs grūtāk celebrēt svētās mises baznīcās, kuras pieder diecēzēm. Which in last years, in several places, was rather easy. Kas pēdējos pāris gadus, pāris dažās vietās, tas bija ļoti vienkārši. But the second danger in my eyes is more important. Taču otrais risks manā skatījumā ir daudz nopietnāks. That we could receive many of modernistic spirits who have some interest and attraction to tradition. Tātad šīs otrās bailes uztraukums ir tas, ka mēs varētu sagaidīt daudz un lielu masu ar šiem priesteriem un ticīgajiem, kas līdz ar sevi atnesīs šo te modernisma garu. So let's pray that we and our superiors find the true way, inspired by truth and charity, to act in a convenient way in this new situation. Un tāpēc lūksimies, lai arī mūsu priekšnieki un ģenerāli priekšnieki iedvesmoti, ticības patiesību iedvesmoti zinātu, kā rīkoties šajā situācijā. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.